Jau divreiz Talsu jaunās slimnīcas būvniecībai priekšā nolikta kāja apstrīdotās būvatļauju. Slimnīcai jābūt gatavai līdz 2013. Gada beigām, bet tagad darbi apturēti. Ar pašreizējo situāciju vakar medijus iepazīstināja atbildīgās amatpersonas. Strīdi par Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiāles būvniecību sākās jau ar izvēles vietu. Pašvaldībai pārmetot, ka netika rīkota publiskā apspiešana un iedzīvotāju domas netika uzklausītas. Un tādēļ, lūk, mēs esam šobrīd ļoti lielā strupce. Jo cilvēkiem tas slimnīcas ir vajadzīgi, to neviens nevajag. Bet tas aizvainojums par to, zināmā sabiedrības daļā viņš ir. Jau tad zaļās kustības pārstāvis Jānis Matulis norādīja, ka visticamāk apstrīdēs būvatļauju. Šo iespēju viņš arī izmantojas un tagad atliek gaidīt administratīvās tiesas lēmumu. Tams, jebkurš Latvijas Republikas pilsonis var griezties tiesā un apstrīdēt būvatļauju. Pēc tam attiecīgi atkal attiecīgi pieņem to domas lēmumu, un tas process ir tāds. Mēs tur nevaram nekā izdarīt, jo likums to nosaka. Līdz ko ir tāds pieteikums tiesā, būvdarbi nekavējoties jāpārtrauc. Juristi jau iepriekš norādījuši, ka robi būvniecības likumā var ietekmēt slimnīcas tapšanas gaitu. Pilnīgi skaidrs, ja līdz 13. Gada beigām mēs slimnīcu neuzbūvēsim, Eiropas Savienības struktūra fondu nauda mums nebūs pieejama, un Talsos nebūs slimnīca. Tikai šī mēneša sākumā tika paziņots, ka slimnīcas neuzcelšanas gadījumā tā nebūs arī jau vecajās telpās. Līdz ar to iedzīvotājiem pēc medicīniskās palīdzības nāktos doties uz citiem novadiem. Saņēmis šīs veselības inspekcijas novērtējums un agrāk tāds nebija uzstādījums, ir saņemts par to, ka uz šobrīd slimnīca ir neizmantota. Bet ņemot vērā to, kad ir šis būvniecības process, kad ir jaunā slimnīca, tātad slimnīcai tika dot atļauju vēl šos pakalpojumus sniegt. Pašlaik visas cerības liktas uz to, ka tiesa būvatļaujas apstrīdēšanu atzīs par nepamatotu. Paredzēts prasīt arī tiesisko aizsardzību. Lai gadījumā, ja atkal apstrīdēs būvatļauju, tiesa vēlreiz šāda paša veida sūdzības neizskatītu. Deputāti atzīst, ka viens no klupšanas akmeņiem šajā jautājumā ir komunikācijas trūkums. Es uzskatu, ka kļūdas ir bijušas no visām pusēm. Jā, neapšu. Gan no mūsu puses, gan no varbūt opozīcijas deputātu puses, gan no šīm te kustībām. Līdz šīs nedēļas beigām Talsu novada pašvaldībā jāiesniedz situācijas skaidrojums Rīgas apgabala tiesai. Bet jau 14. Novembrī 16. Pēcpusdienā Talsu administratīvā centra lielajā zālē tiksies visas iesaistītās puses. Aicināti ierasties arī iedzīvotāji, kuriem slimnīcas jautājums nav vienaldzīgs. Paula Negriba, Kaspars Virgziņš, Talsu televīzija.